Par to politiku runājot, jā, kā jūs, Betneres kundze, vērtējat to? Es... Vai jūs uzskatāt, ka tā ir jaukšanās mākslinieku darbā? Jā, es gribētu paust varbūt vienas sabiedrības viedokli, kas grib vērtēt politiski iejaukšanās mākslas dzīvē. Un es uzskatu, ka Nacionālā apvienība riešā uz sev nopietnu nabās kājās, jo tāds uzbrukums Nacionālajai operai, jo man bija tā iespēja, es biju vairākās epizodēs, kur es novēroju, ka Nacionālās apvienības virzītā kultūras ministra iepriekšējā sistemātiski, teiksim, ieradās pirms Ziemassvētkiem. Man tikai vērotājiem no malas un opera mīlēji, man bija šoks par tiem taktiskajiem gājieniem, par mēģinājumu Saeimā izdzīt likumu, kas opera padara par sijā, ko paldies Saeimas juridiskajai komisijai, kas arī attapu nobremzēja. Un faktiski, un es arī toreiz teicu un gribu arī šodien teikt, tai sabiedrības daļai un faktiski Nacionālās apvienības ministri, kas šo procesu noveda līdz galam ar žagaru atstādināšanu no direktora amata, faktiski sarīdīja sabiedrību tik ļoti dziļu un nopietni. Un faktiski ievirzīja procesu kultūras elitārismu likvidēšanai. Un šajā aspektā es teikšu, ka tas ir ļoti liels nodarījums mūsu nācijai, nācijas kultūrai. Jo, ja mēs paliekam pie dziesmas svētkiem, pie tradicionālās kultūras, mēs paliekam pie populārās mūzikas, pie šlāgera aptaujas, tie visi ļoti nozīmīgi kultūras segmenti. Ļoti nozīmīgi. Ļoti nozīmīgi, es pateikšu vēl trešo reizi. Bet, ja mēs vēršamies tādā veidā pret operu, kas ir faktiski jebkuras gatavas nācijas virsotnes, simfoniskais orķestris, Šišons aizgāja Nacionālās apvienības kultūras ministras laikā. Piedodiet, man tie ļoti nopietni uzbrukumi, un faktiski mēs kļūstam par, nu, tā kā cariskā Krievijā mastautas līmenī paliekam. Varam dziedāt ziņas, dziedāt mūsu dziesmu svētkos, bet gatavs nācijas simbols ir opera. Un tas, ko Žagars izdarīja ar operu, un es gribētu teikt, ka kopš viņa atstādināšanas es neesmu dzirdējusi ne no viena mutes, un arī no jūsu mutes. Es esmu dzirdējusi tikai iepriekšējā cilvēka darba zaimošanu. Bet tas, ko ir izdarījis Andrejs Žagars latviešu kultūrai un operas mākslai, jūs ziniet, man ir ļoti patīkami lasīt vācu laikrakstos mūsu opera nama pirmizrāžu apskatu. Man ir bijusi iespēja dzirdēt no Vācijā strādājošiem cilvēkiem opernamos, kur viņš uzved. Viņi ir patīkami pārsteigt par tik inteliģentu un taktisku režisoru, jo Vācijā režisori kliedz un bļauj. Bet es atvainojos, ko jūs neesat dzirdējusi ne no viena mutes, ko jūs gribējat dzirdēt no atzinību, atzinību, jo vienmēr, kā ierodās jauns cilvēks, viņš sāk ar to, ka iepriekšējais ir visu darījis nepareizi, un mēs dzirdam arī tikai trauksmes signāls. Es nedomāju, ka opera ir atstāt sabrukuma stāvoklī. Tas, ka operai ir tik traģiski nogriezts finansējums, un ja mūsu politiķi visaugstākā līmenī nepārtraukt piesauc kultūru, kā svarīgu mūsu nācijas identitātes, pašizpausmes un saglabāšanās aspektu, un nedod naudu, un opera ir mūsu flagmanis. Nu, dosim vārdu, tad Liepiņa kungam varbūt jums ir iespēja tagad pateikt kādu, labu vārdu par Andreju Žagaru. Nav jau būs tālāk. Andreja Žagara režijas es neteicu uz tevi vērtēt, jo tas nav nemans uzdevums. Ne arī man jūs esat pat... mākslinieckais padītājs. Mēs par režiju nerunājam, mēs runājam par iepriekšējo darbu. Par ko jūs gribētu liekt konkrētu režiju? Operā kā direktoram, vai tur ir visu sabrukumu stādījumu? Vairāk pieminējāt tieši režiju. Tiešām jūs iedomājaties, ka es nākšu uz jūs diezgan jāsāk atvainot histerisko uzbrukumu par tēmu ar papīriem, ko veic audits. Ar nākušā gada plāniem, kuri sastādīt darba plānu tādu, kas, ko mēs nevaram maksāt, un ar honorāriem, kurus man nav tiesības izpaust. Bet ticiet man, jūs gada laikā nenopelniet tik daudz, cik ir viens režisors saņem šeit par ārzemju režisors, protams, ja? Pa viens izrādes taisīšanu, kas ir absurds. Opera pilnīgs ļoti daudz un absolūts absurds. Un es arī man jau to jūs varētu nestāstīt. Histērisks apzīmēt. Nu, jums nevajag, nejauciet politiku iekšā tur, kur viņas nav. Politika ir katrā mūsu solī. Katrā. Nu, manā, var, jūs varbūt, jā. Manā,